Operācija Ja uzbruk Krievija. Ja runa ir par gaisa uzlidojumiem, lidmašīnām, raķetēm un ko, piemēram, Krievija plaši izmanto uzbrukumā pret Ukrainu, tad, ja tā, varētu būt, ka būs trauksmes sirēnas un papildu informācija. Dažādi izplatīta. Ar aicinājumu slēpties pagrabos vai doties uz īpaši izveidotām patvērtnēm. Ja runa ir par pagrabiem, tad tie ir katra paša ziņā. Un kādi būtu piemēroti vislabāk, rokas grāmatākā rīkoties kara gadījumā ir atrodami vairāki padomi. Piemēram. Labākā izvēle ir pagrabs ar dzelzbetona pārsegumu un mūra sienām. Izveido gar sienām plauktus no izturīga materiāla, kas var nodrošināt papildu atbalstu sienai, pildīt plauktu, kā arī gultas vietas funkciju. Vugd pārstāvis aicina cilvēkus pašus šādas slēpšanās iespējas apzināt. Un ne tikai privātmājās, bet arī daudz dzīvokļu, vismaz savējiem. Ja viņi nevēlas, ka tā ēkapa ir publiska, nu, tad viņi var novērtēt un vismaz informēt savas ēkas iemītnieks, īpašnieks mūsu pagrabs atbilst prasībām, būs iespēja patverties vai paslēpties pagrabā. Un, protams, ar kaut kādām nelielām plānotām investīcijām var arī viņu iekārtot. Lai ir soli, kur apsēsties, lai ir, nezinu, kāds, kas parūpējies vai sadala pienākums, būs dzeramā ūdens piekļūšana, būs sanitārais mēzglis, kaut tā bio tualete. Savukārt, ja runā par patvērtnēm, par kurām lielā mērā atbild pašvaldības, tad vai tādas ir? Meklējām tās pašvaldību civilās aizsardzības plānos. Un ir? Nē, tādas pozīcijas nevienā plānā šobrīd nav. Tiesa, kā dzirdējām no vairākām pašvaldību atbildēm, būšot. Un šobrīd to apzināšana esot procesā, ko vērtē Vugd. Šobrīd, ko mēs daram, Valsts organizācijas glābšanas dienests apseko valsts un pašvaldību esošos īpašumus. Nu, no kadastra informācijas sistēmas tie ir vairāk kā 5300 objekti. Šobrīd mēs esam nedaudz vairāk kā pusē pāri, lai esam apsekojuši, bet esam uzsākuši to procesu daudz intensīvāk. Un līdz 1. novembrim mēs paredzam, ka mēs būsim apsekojuši visu šīs ēkas. Kopumā jau šobrīd rāda tendenci, kad 53% no apsekotām ēkām pilnībā vai daļai atbilst patvērtņu prasībām. Un ja atbilst un der, tad pie patvērtnes būtu jāpieliek šāda zīme, kas maksājot aptuveni 15 eiro. Šobrīd es pat aicinātu, ja tā var teikt, skaļi aicinātu, pat nedaudz kliedzot aicinātu, ja godīgi pašvaldības un valsts iestādes šīs zīmes iegādāt un pielikt. Tā tendence ir tāda, neviens nedara, tad mēs saņēmām uzdevumu, mēs to daram. Nu, kaut arī Rīgā. Rīgā ir pielikta, cik mums zināms, pagaidām tikai viena zīme, un to arī izdarījām kopā mēs ar šo objektu. Ir patvērtnes vieta Zinātņu akadēmijā. Kur atrodas patvērtnes, tā ir publiska informācija, un cilvēki to ir tiesīgi zināt. Un to der zināt arī Līvānu pašvaldības pārstāvēji. Gluži par bunkeriem mums tādas informācijas nebūs.